Kā kļūt laimīgam? Kādas ir laimes atslēgas? Gribi zināt, kā var kļūt laimīgi? Ko? Es domāju, ka visi cilvēki grib būt laimīgi, ne? Ir tāds cilvēks, vispār, kas negrib būt laimīgs. Ko? Ir tāds vispār cilvēks, kas negrib būt laimīgs. Ko? Kas negribētu būt laimīgs. Man liekas, ja tie tādi, ja kāds cita, viņam nav viss, varbūt tas kaut kas. Ja viņš pateiks, ka viņš negrib būt laimīgs, tad man liekas, viņam nav ar visu ar tām domāšanu, ar visu kārtībā. Un es domāju, arī tas kungs, Dievs arī grib, lai mēs esam laimīgi. Dievs grib, ka mēs esam laimīgi. Bībelē daudz ir rakstīts par to, lai cilvēks laimīgs. Domā, ka mēs tagad kļūstam ticīgi un tagad mums būs tādi ierobežot mūs, un to mēs nevarēsim darīt, un to it kā nevarētu darīt, ja? Bet īstenībā mēs visu ko varam darīt, jo Dievs var dot brīvu izvēli. Tu jau var darīt visu to paši, tā ir tā izvēle. Tu vienkārši par sekām mums jāmaksā, ja kaut ko sastrādās. Tas jau atkarīgi, tas jau, Dievs jau nevienam neko neuzspīž. Ziniet, ka Dievs nevienam cilvēkam ar vārdu neko neuzspīž. Nevienam, visiem ir brīvi izvēli. Un ziniet, ko es gribēju pateikt, ko es esmu novērojis, tas ir vairāk, ko es pats esmu novērojis un ko es saņēmu no Dieva. Es esmu novērojis, ka tas cilvēks, kas ir laimīgs, ja? Kas ir laimīgs, viņš izplata to laimi apkārt. Nav esmu ievērojuši, tie cilvēki, kas ir... Ko, viņiem, ka grib kontaktēties pareizi, ar gribu, viņš ir smaidīgs, laimīgs, priecīgs. Tā nav, ka viņš spēja dot arī citiem to. Un tā arī atdara, protams. Ja viņš nedod citiem, viņš jau nebūs laimīgs, man liekas. Pat viņš nevar būt laimīgs, ja viņš nedod citiem to laimi. Kaut tā paskatīsimies piemērs no dzīves. Nu? Piemēram, tu ļoti steidzies. Ja? Nav tā bijis, ka tu ļoti steidzies uz autobusu vai trolejbusu vienalga, un pēkšņi tev pie paša degungala aiztaisas durvis. Šups, ciet. Nav labs. Nu, un šoferis jau redz, ka tu tur steidz. Un viņš aizbrauc. Prom, ko tu pirmā brīdī padomās? Likums tās. Ja? Es parasti pirmā brīdī padomās, zin tā, nu, nav labs cilvēks. Nav tā. Labi, vēl, ka tā padomā nav labs, ka vēl atrītevīgiem vārdiem vēl viņi nenolā. Tas ir labi, ka tu padomā. Tu vajag kādreiz dzīvēs. Jo īstenībā viņi jau visu redz pareiz, ka tu... Viņi visu redz. Viņi tikai, viņi negritēja vienu cilvēku aizkavēties vienkārši. Bet citreiz ir tā, ka nāk pēc 20 minūtu nākošais tikai, zini, ir tāds... Vēl ilgāk. Vēl ilgāk. Un tā kā tu neesi ļoti priecīgs. Bet, nu, bet ir kā līdz citas lietas, piemēram, ka tu ej veikalā, piemēram, es, piemēram, savu sievsi, viņu zinu līdz ratiņiem, un tagad, nu, labi. Un internetā cilvēki, kas nezin, tagad zinu, un zinu līdz ratiņiem, un iedomājies, stāv rinda, jau, tu stājies rindā, un tev kāda priekšā stāvošā sieviete vai vīrietis, kas palaiž tev priekšā. Ko tu padomās? Vai cik labs cilvēks? Pareizi tu domās? Vai cik viņš ir labs? Pareizi? Piemēram, mēs bijām Ukrainā, jā, kad mēs iestājāmies rindā, tur visi cilvēki pagāja no invalīdu, tur bija tā kaut kā mācīga cilvēki. Visi paiet maliņā un palaiž to invalīdu. A mūsu Latvijā tā, nu tā... Nav mežonīga. Mums tā nav ierasts. Nav kaut kā audzināt. Tu sirsnīgāk cilvēki. Sirsnīgāk. Duševnī. Jā, nu. Bet es tikai saku vien, ka tev palaiž priekšā, tu... Gandarījums. Gandarījums, priekš, un tev diena arī priecīgāk paliek, ne? Iepriekšējā situācijā tev tā diena tā bēdīgā, ka tev aiztaisās tās durvis priekšā. Bet kad tev cilvēks palaiž priekšā, tad tu esi priecīgāks, pareizi. Īstenībā varētu teikt, ka tas ir tāds sīkums, pareizi tikai tāds sīkums. Bet viens pie vienu un tās... Bet īstenībā no tiem sīkumiem sastāv visa dzīve, pareizi. No tā ir viena lietiņa, otra, trešā, un zin kā ir no viena sīkumā cita lietiņa. Un tu saproti, tev izdara to labi, nav tā, ka tev kaut ko izdara, to arī citam grib izdarīt. Tas man gribas. Jā, citam arī gribas izdarīt, ka labi. Et cik labi, ka kāds tev izdara labi. Un tu kļūsi laimīgāks pareiz. Ka tev kāds izdara labi, nav, ka tu uzreiz tāds laimīgāks iekšā. Pašam arī gribas. Jā. Un pašam arī gribas dāvināt kādam to laimi. Es domāju, ka tas ir tā savstarpēji saistīts pareiz. Nav tā, savstarpēji saistīts. Es domāju, ka mums cilvēkiem tāpēc ir jādalās ar šo laimi. Jo laime var progresēt, tikai, ja jūs gribat būt laimīgi, tad dariet cits laimīgs, un viņi progresē, saproti? Tā ir.
izplatās, pāriet no cilvēka uz cilvēku, zini? Cilvēki no cilvēka uz cilvēku. Kā uguns, zini? Zini, kā varētu pateikt līdzībā, tā kā uguns, kā mēs piemetam malku, ne? Viņa, kad tev dzies tā uguns, tu piemet, nu, ka nav malka, piemet kādu papīriņu, zini, kaut kur vai ārpusē, ka tur, nu, kaut kur kurin uguns, kur... Un tā uguns atkal, atkal iedegās. Tas pats arī ar laimi, ka tu piemet... Uguns nenoziest. Jā, jā, ne, ka tu piemet kaut ko klāt. Tā viņa zina. A, tā, tāpat tas ir laimi, ka tu piemet to... Tā laimē klātās labās lietas, tā laimē nedzies, pareizi viņa tev. Tā nav, ka mēs gribam, ka draudzē visi cilvēki tā būtu labestīgi, atnāk te labestīgi. Nav patīkami cilvēki, kad ir labestīgi. Vai arī tādi dusmīgi labāk, tādi dusmīgi. Kā jums labāk Es domāju, tāpēc mums ir jākļūst pašiem par labākiem. Un nevajag nosodīt cilvēks, nevajag, nav pareizi, ka nevajag nosodīt. Ir jau zini, ka aizēja uz draudzi, zini, un citreiz tev uz trījumu skatās, te kaut kas un kas tur tad nāca, tā nosodoša skatiet, man tā ir bija. Es vien piemēru izstāstīšu no dzīves, un tāda no dzīves. Viena meitene, viņa atnāca uz draudzi, pieņēma Jēzu draudzē, nu, Jēzus Kristus, nu, nožēlo grēkus un pieņēma Jēzu. Un skatās, pazūd no draudzes, nu, pazūd, var nenāk. Un tagad paiet jau zināms laiks, un to meiteni satiek uz ielas, un viņai prasīja, es viņai prasīju, kāpēc tu aizgāji, nu, prom no draudzes? Nu, tā paprasīja viņai tikai pajautāja. Un teica, viss jums ir forša draudz, bet tie cilvēki tādi, viņa teica, dusmīgi tādi, ļaunām sirdīm. Viņa tikai tāpēc aizgāja prom, ka viņa gribēja, lai te cilvēki tādu labestību, a tenī draudzītē, nu, tur es maz laicīgi vienā draudzītē. Tur bija tādi, tiešām tādi, nu, tādi pareizi cilvēki, tādi, nu, nebija tādi labestīgi, nu, viņa tādi, viss viņa varbūt ievērot, viss to kvārtī, viss, bet viņa tādu, tādu dusmīgām sejām, tur zināt, tā, un tā meitene tieši tur bija, un viņa tikai tāpēc aizgāja prom no tās draudzes, ka nebija labestības viņa draudzē. Jo pats svarīgākais, lai no mums plūst tas labais, pareizi. Tā jau cilvēki ir nākt, reiz draudzēties. Tu jau pat dacīt arī gribi nākt, ne, kur ir labi cilvēki, kur tev labestība. Uzmundrim tev, izsaka kaut kāds labs vārds. Tu tur jūties mīlēts, pareizi, viss. Tu tur gribi iet, pareizi, nav tā. Jo visi jau cilvēki sapņo pēc mīlestības, pareizi, pēc mīlestības. Bet mums arī pašiem jāmācās dāvāt mīlestību. Mēs tikai nevaram visu laiku gaidīt, lai mums viss dod, pareizi. Arī pašiem. Un tagad es pateikšu tos dažus veidus, kā mēs varētu kļūt laimīgāki. Es pārdomāju, klausies ar internetu dažādas svētrunas un pārdomāju, un es sapratu, kādi ir dažādi veidi, kā mēs varam kļūt laimīgāki. Daži veidi. Ir jau ļoti daudz te veidi, to jau, bet tie tikai, ko es tā ievēroju. Ja es nosaukšu, sākšu stāstīt visus tos veidus, kāds es vien varu iedomāt, es tev mēs līdz rītam tas stāstīsim. Un vēl nebeigsim. Bet es tikai dažs veids. Jo laime īstenībā ir tā. Ja tu dari citu laimīgu, tu arī pats kļūst laimīgs. Ziniet, jūs tā? Tas ir saistīts savu starpējumu. Vecīt jau zina, viņa vecīt jau palīdz cilvēkiem. Ja tu dari otru laimīgu, piemēram, kaut kādu uz ielas cilvēcību. Tu īstenībā arī pats paliec laimīgs. Nav tā kaut kāda? Tāds siltāka sajūta, jā. Jo īstenībā es arī sapratu, ka būt laimīgam nav egoistiski, pareizi? Egoistiski nav. Jo egoismā laime nav, es domāju. Ja tu būsi tāds egoists, tad tur nav laime. Egoismā laime nav. Jo ziniet, ka cilvēks ir īstenībā, kad viņš ir laimīgs, viņš ir... Nā, es tievēršu, ka cilvēki, kas ir tādi laimīgi, viņi arī laipni, laipnāki tad ir, kad viņi laimīgi, laipni un jaukāki, pareizi, smaidīgi, patīkami. Piekritīsiet, ka tas viss ir savstarpēji saistīts. Viss tas ir laime, jauks, patīkams cilvēks, a kad viņš droms, nu, tad tā ir tā kā ir. Es atceros, ka skolā bija, zin tā, skolotājs, zin, dažas bija tādas jaukas un patīkams, atceros, ka es mācījos skolā, bet citas bija tādas dusmīgas, zin, tās dusmīgas bija. Es ievēroju, tās bija dusmīgas, ka
Nu, negāja par personisko dzīvi labi, laikam. Viņā laikam nebija viņš laimīgs, zin, tam ir personu, viņš arī skolā uz tiem bērniem bija dusmīgs, zin, uz mums bija dusmīgs. Jo, es kā tas sev bija dusmīgs. Jā, tās, kas bija viss tur labi gāja, tās ģimenes, tās bija tāds laimīgs, viņš skolā, un tā viņš arī, tā nevajag, nav tā, kas ir tāda, kam neiet par dzīvi kaut kā, tā arī viņi tā to izgāž uz saviem skolniekiem tos viss. Maigan, es zinu, kā es par sevi padomāju, es tā pierakstīju un tā pārdomāju. Man bija tā, es zinu, kā cilvēks arī laimīgs var kļūt no dažādām sīkām lietiņām. Piemēram, kad man nebija velospēds, ja? Es gribēju velospēdu. Nu, mēs pa mašīnu nerunāsim, tad to velospēdu. Man vajadzēja velospēds, ar ko sunim braukt. Un īstenībā, ka viņš man nebija, bija tāds ļaunāks, zinu. Ļaunāks tā. Visu laiku kurinēju, ka man vajag velospēds. Bet, kad es dabūju to velospēdi, es kļuvu laipnāks, priecīgāks. Cilvēks par kaut kādām arī lietiņām, pareizi, kamēr viņam tas nav, ko viņš grib, viņš tāds, nezinām, tāds, nu, viņš nevar. Bet, kad viņš dabūju to lietiņu, viņš nav tā ievērus, ka cilvēki reiz laimīgāk kļūst. Citām vēl cits pa mašīnu tāpatās, nu, kas tur ilgojās sapņo pēc kaut kādas mašīnas, kamēr viņš to mašīnu nav dabūjis, Tur strādā un tāds neatmierināts, kā nopērk mašīnu, tad ir priecīgi laimīgāks uzreiz. Nav ievērojuši tā, kam ir tās mašīnas. Tā ir. Un viņš laipnāks paliek. Un es pats jau laipnāks paliek. Tev it kā tikai tas ritenis tev ir, ja? Dabu ir riteni. Bet tu pats laipnāks paliek. Es pats ievēroju, ka es dabūju to ritenis, laipnāks paliek. Izgās iglās sīkums, ne? Tāds sīkums viņš ir tam ritenis. Cilvēks uzreiz paliek laimīgāks. Dēļ riteni, domāju. Nopērk riteni un staigā priecīgi staro. Citam, nezinu, tur varbūt lidmašīna vajag, lai viņš ir laimīgs. Bet man pietiek, tam ir arī tam bija prieks, zin. Jo īstenībā, kad cilvēks ir laimīgs, zin, viņš grib arī citiem novēlēt laimi. Viņš arī grib, lai citi laimi. Nu jā, es teicu, ka ir dažādi daudz veidu. Nu, ko, es ar pirmo veidu, ko es domāju, kā cilvēks var būt laimīgs, tas ir arī no Bībeles, tas tā ir īsti no Bībeles, tas ir... Cilvēkam jābūt pateicīgam. Lai viņš būtu laimīgs, viņam jābūt pa visu pateicīgam. Piekritīsiet, ka cilvēks, lai būtu laimīgs, viņam jābūt pateicīgam. Bet īstenībā mēs kā latvieši nemaz tik pateicīgi tauta neesam, ne tādi ļoti pateicīgi. Mums vienkārši jāmācas būt pateicīgam. Jo Dieva vārda arī teica, Efeziešiem 5:20 Bībelē rakstīts, pateicieties vienu mēru un par visu, Dievam, Tēvam, mūsu kungam, Jēzus Kristus vārdā. Mums jāpateicās ir vienmēr. Bībala tā māca, pareizi. Dievam, jāpateicās, Dievam, Tēvam, mūsu kungam, Jēzus Kristus vārdā, jāpateicās vienmēr. Citi, piemēram, mēri. Pusdienas, viņi pateicās, paldies, kad Dievs uz Dievi tāds garšīgs ēdienu puģi. Un jā, viņi pēdušāk nekā tas, kas nepateicās. Viņš pēd, varbūt tādu mazu porciju, un viņš pateicās Dievam, Dievs viņam piebarvā to mazo porciju. Es domāju, ka Dievs arī viņu svēt, tāpēc, ka viņš pasakās Dievam. Es domāju, ka garīgs cilvēks, kas ir ticīgs, pēc iespējas vairāk cenšas pateikties. Un tad viņš atveras sev arī jaunam, visam jaunam. Bet, ja cilvēks nepateicas, rodas problēmas, zin, problēmas. Ne tikai Dievam pateicis, bet arī cilvēks, ka kaut ko izdara. Baigi forši, ka tev kāds pateicis, tev nav prieks, ka kaut ko pateicis. Kad tu kaut ko izdari, paldies, tu uzreiz, ho, tāds priecīgāks. Nav tu priecīgāks. Robertiņ, tu nav priecīgāks, tev pasaka paldies. Un tā ir, es domāju. Mums jāmācās teikt tie pateicības vārdi. Tāpēc es teicu, ka es biju tani Ukrainā, tur zini, kā ir. Tur par brauc tam metro, ja, kur metro ir pazemes metro. Un tur visu laiku par mikrofonu runā, būt laski. Būt laskovī. Laski, nu kā tad? Būs laskovī, jā. Laskovī, jā. Tu esi laipiņš. Tur visu laiku esi laipiņš. Esi laipiņš, jā. Jā, un tur visu laiku tas tās, visu laiku tas tie vārdi. Katrā stacijā būt laski. Un cilvēki no mazām dienām viņa aug. Viņiem tas ieiet smadzenē, viņi tādi paliek. Viņi ir laipiņi kļūst. Un tu brīnēsi, ka tur tie cilvēki tādi laipiņi. Viņiem tas ir tādi viņi. Viņiem tā māca visu laiku, esi laipins, esi laipins, esi laipins, esi laipins. Un, kad tev visu laiku saka, esi laipins, esi laipins no mazām dieniņām, kad tu šitāds tev un tu izaug liels, un tur ir, esi laipins.
Un tad brīnās, ka viņi tur laipni. Mēs ejam tur, aizbūt un metru mūstru uz rokām mēs tur nesam. Tu viņu trepēm nesa augšā, ratiņu viss palaiši priekšā, viss pašķirās. Iet ar tām trepēm augšā, kad 5 gabalu ķerās, un nemaz tu pats netiec klāt pie tiem ratiņiem. Viss tev palīdz, es tik brīnos. Nav pieredzes, zin, ka mums tā nav, zin. Tas ļoti laipni cilvēki. Tāpēc, es domāju, tāpēc, ka viņi pateicās fais. Piemēram, patīk, kā, piemēram, vīrs pateica sievām, patīk, kad pateicas, ka tu iztaisi vēstu, viņš tev pateicas paldies sieviņu par garšīgām pusdienām. Patīk tev, ka tā pateikta. Forši, ne? Mums ir, es tāpēc domāju, mums ir, lai mēs būtu laimīgi, mums ir mācas pateikties par visiem sīkumiem. Viss jau sākas ar sīkumiem. Nevajag uzreiz tur pateikties par kaut kādiem, tur nezinu, kādām lielām lietām. Un tas arī mums palīdz, es domāju, man tā pirmā lieta ienāca prāt arī, tas mums arī palīdz audzēt sevi šo laimes sajūtu. Kad tu pasakies, tad arī tādā, jo laimīgāks ir plūstu. Īstenībā Dievs jau to māca būt pateicību. Pateikt, es Dievam, Dievs ir viss radītājs, viņam viss pieder, un viņš ir mums viss Dievs. Un viņš grib, lai mēs pasakamies viņam paldies. Arī cilvēkiem, Dievam pasakamies, jo viņš mums viss ir Devis, viņš ir viss radītājs. Un vienmēr pasakies paldies, un tev dzīve būs laimīgāk, priecīgāk, es jums saku. Nav tā, kā jūs domājat. Piemēram, es domāju tā, tagad dacītē varam telefons. Viņi grib kādam pateikties, uzrakstī SMS, tagad jau viegli, uzrakstī SMS kādam cilvēkam, kas tev kādreiz kaut ko, varbūt nekādreiz šodien vai vakar izdarīs kaut ko labi, uzrakstījiem SMS, pasaka, paldies. Un zini, cik? Īstenībā tu patis, paldies, ka tu man tur izdarīji to vai kaut ko to. Un zini, īstenībā tu pats būs svētīts sa tiem vārdiem. Un viņš saņems to īziņu. Viņš arī būs priecīgs pareizi. Nav tā? Neslinkoti, tāpēc, ka ir telefoni, pogas, kas ar tur grūti, tās podziņas nospied un viss un gatavs. 5 minūtes? Sekundes. Un tev jau īziņi prom, un tu cilvēks laimīgs otrā. Vari pazvanīt par kādam, ja negribu rakstīt, var pazvanīt. Es šorīt trījiem aizsūtīju pateicības īziņas. Es šito pats no, es domāju, lai es runātu ne to pa tukšo. Es šodien aizsūtīju trījiem cilvēkiem pateicību. Mēs bijām tur sunīti krustojām, mūsu nu, suninīti, zināt, vienu. Mums to nesanāca gan, bet tie cilvēki mums ļoti palīdzēja, un tur nāca 3 dienas, mēs tur gājām ar viņiem, un draudzējāmies tur mežā, tur lecinājām to suņu, zin, tas nesanāca kaut kā. Laikam viņš pa jaunu bija tas viņas sunītis, kas gribēja mūsu, jo mums ir 4 gadi, kucītē viņam bija pusotri, laikam viņš vēl, viņam jāpaaugās vēl bija, man tā šķietams. Kaut kā nesanāca, mūsu jā kod viņam, un tā klāt īsti nelaid. Brīžiem tā kā palaid, bet vienlaikam pašu vakariņu. Es domāju, pēc pusgada jāiet nākošais mums lecina. Bet vienkārši es tiem cilvēkiem pateicis, ka viņi veltīja laiku. Iedomājies, viņi 3 dienas veltīja mums laiku par ezāju. Gāja, brauca, satikās ar mums stundām, staigā pa mēžām mani. Pilnīgi cilvēks, ko es nekad agrāk nepazinu. Pilnīgi cilvēks vienkārši internetā atrada tāds uzrunājumu cilvēku. Un viņi ļoti, un man par viņiem ļoti liels prieks par tādiem cilvēkiem. Zin, ka tāda arī ir. Es nezināju, ka man jau likās, ka tāda cilvēka nemaz nav. Tik ļoti un priecīgi, laimīgi, smaidīgi. Tā kā es tā teikšu, kad ir ļoti labi cilvēki, un, un es viņiem šodien aizsūtīju to pateicību, man uzreiz tāds pašam prieks. Pats laimīgāks jūs. Jo, un galvenais, tu citam pasaki tos vārds un pats kļūst laimīgāks. Es arī, zin kā, es domāju arī par bērniem. Zin kā, mammas, kas audzina bērnus. Viņi sev vienmēr ierauga to sliktotīs bērnus. Nav tā, ka mamma, man ir aiga, tas ir točin. Viņi tā puikam visu to slikto. Bet par tām labiem ar... Ar palielināmo stīklu tās sliktās lietas. Bet tās labās nemaz tā neredz. Tās ir tā paši par sevi saprotams, ka viņš tur kaut ko izrapskis, viņš te visu nav un saliek, visu tur filmu. Par to viņa nemaz tā. A kā viņš tur kaut kur nav naktī mājas, un tu viņu tur strustē. Bet pats sakies, paiga, paldies, ka viņš izdara kaut ko labu. Varbūt tā viņš to slikto vairs nedarīs. A tu jau nepasakies, ka viņš izdara labu. Viņam jau liekas, tas, viņa domā, ka tas tāds paši par sevi saprotams. Es domāju, ja iemācas vairāk pateikties par labu, tad tas bērns arī paliks labāk, saprotājumi.
Tur visu laiku viņa te krāmē, viņam to negāt. Viņš jau nespēja vairs, viņš domā, kurš tāds ir slikts, saprot. Zinkā skolniekam, viņš dabū divnieku, visu laiku mamma žagar gan rīzvēs, teikt. A viņš dabū tur četri, kaut tādā dzīvi, nē, nu tas tā pats par sevi saprotams, nekur nevar nepiemīt. A to, ka dabū divnieku, tad zvedē gan rīzvēs žagar, zinu, ka nav izmācījies. Tāpēc, vajag, es domāju, mums iemācās pateikties par to labo bērnam. Es domāju, ka viņu slāvēs, viņam pateiksies, viņš būs arī labāks pats. Nav tā, ka cilvēks būs labāks, viņam vairāk pasakās, paldies un tā. Nu, un dažādi cilvēki, bet nu, es domāju, ka es pats censtos tā un cenšos vienmēr labāk teikt tiem bērniem, arī bērniem. Nu, protams, ja pasaka, jau kādreiz ir kaut kas stingrs, ja tā arī. Galīgi jau nevar visās lietas, bet, nu, bet pateikties vajag cilvēkam, pateikties, jā, jā. Jo Bībelē jau viss par to rakstīts. Tas pats par sēšanu, par pļaušanu, tas viss ir saistīts ar to, gandrīz var teikt. Tas pats jaunā tulkojumā, nu, par otrā korintiešana 9.6 rakstīts. Tad, nu, redzi, kas skopi sētu, tas arī skopi pļaus, kas bagātīgi sēta, tas bagātīgi pļaus. Ja kas būs skops, arī pateicībā, tā, tad arī tu pats nebūsi svētīts. Saprot, es tā sapratu, tu nedosi, neteiks citiem labas vārdas, tev arī citi neteiks labas vārdas, nav tā? Apmēram, tā ir. Ja tu vairāk teiks citiem labas vārdas, arī tev teiks vairāk labas vārdas. Tā ir, ko sēsi, ko pļausi, apmēram, nu tā. Un tas tā, šī ir vieta uz daudzām lietām attiecas, bet arī tieši uz to. Es domāju, ka pateicība ir labākais, kas mums varētu būt. Un tas ir garīgs likums. Bet pats svarīgākais pateikties vienmēr un pa visu Dievam. Mēs kā te esam sanākuši mums Dievkalpojumu, tad mums jāpasaka, pirmkārt par visu svarīgāk pateikties Dievam. Pirmkārt pateikties par to, ka spīd saule, pareizi. Ārā spīd saulīte. Kādreiz, ne jau šodien lietas. Bet arī pasakies par to, ka tu elpo, ka tu esi dzīvs, pareizi. Es vēl priecājamies, ka mēs esam dzīvi. Pasakamies, paldies, ka mēs esam dzīvi. Pateicies, piemēram, ka tev ir sieva. Citi ir vīriši, ka man sieva. Tev ir prieks, ka tev ir. Pareizi. Tev jāpasakās, paldies, Dievs, ka man ir. Jo citiem nav. Piemēram, pateicies pa bērniem, kam ir bērni. Pateicies, ka tev ir bērni. Tā citē arī būs bērni. Tagad, ka nav, tas nekas, bet būs. Bet, nu, pateicies, kad ir, jo citiem šī brīdī nav. Viņi būtu priecīgi, ka viņiem būtu, pareizi. Viņi būtu priecīgi, ka viņiem būtu. Bet tā citē kā rūpēs par citiem bendārzā, tur pareizi. Tev forši, tur bendārzā, tur rūpēs. Tie ir tagad tavi bērni, gandrīz. Tas, paldies, ka tev ir tāds darbiņš. Par visu jāpateicas Dievam. Par darbu, par visu, kas ir dzīvē. Tas bija pirmais punkts. Otrs ļoti svarīgs punkts ir, ka mums ir jāievēro viss, kas jāievēro. Ziniet, ka cilvēkam ļoti svarīgs punkts ievēro. Svarīgs punkts ir ievērot. Tā ir īpaša dāvana. Jo es agrāk, ka es nebija ar Dievu, es neko daudz neievēroju. Zini, kas ir jāievēro? Kā jūs domājat, kas jāievēro? Nu, piemēram, tu ievēro, kad ir nu, skaista diena, skaista saulīte, kā es teicu. Bet ievēro arī, kā tavs ieviskas. Piemēram, ja viņi kaut ko uzkrāsojasies, lūpiņas uzkrāsas, vai pasaka, cik tev skaists lūpkrās. Pareizi, tu ievēro skaista lūpkrās. Viņam būs priecīgi. Pareizi, tu pateiksi skaista lūpkrās. Jā, tu pasaka skaista lūpkrās. Piemēram, viņi aizēja uz draudz, ieraugu kādai, nu, vienmēr pa savas ievkoties, pa citu meitenu var pateikt, vai pa nu, kā citu var pateikt. Piemēram, tāds ir vecītās šodien smukas, piemēram, botas kājas. Pasaka, cilvēkiem ievēro kaut kas jauns viņam mugurā. Citās smuka blūzīte, pasaka. Zin, īstenībā cilvēkiem tas ir svarīgi, ka tu ievēro. Pareizi. Mēs, kad bijām tad iepriekšā draudzē, mums visu laiku tur tādi komplimenti bija. Vai kaut ko uzvārdīja mugurā uzreiz, tur, vai tev tas ir smuks, tev tas, ne? Tā cilvēki viens otru ceļ un viņi priecīgi, tie cilvēki, saprot. Nebija arī tā, ka tā viss, un tas tā, cilvēki kļūst priecīgāk, laimīgāk, ka tu viņu ievēro. Un, ka tu viņu te mani sapucējusies, tur bijis pie frīzieru, tur viņu neviens neievēro, viņš sēž, nabadzīgi, centusies, varbūt tur iztērējis savas naudiņas.
atnāk uz draudzes, piemēram, viņš sēž neviens pat nepateica, ka viņam mati smuki sataisina, nokrāsot. Tas muļķīgi nepatīk, bet tikai kāds ievēro un uzreiz pati, o, cik tāds poršs šodien mati izskatās, ka nokrāsot. Cilvēks uzreiz, uzreiz laimīgāks paliek, pareiz cilvēks. Nav tā, ka uzreiz, tāpēc mums arī jāiemācas ievērot, būt vērīgiem. O, cilvēkiem jāiemācas būt vērīgiem, kaut vai ārā. Skaties, skaista daba, pareiz, priecājies būt vērīgs par dabu. Nav prieks, ka tu ej kaut kur pastaigāties un skaties, cik skaista daba. Tu esi vērīgs. Es agrāk, ka biju bez Dieva, es neko neredzēju. Man bija viss tums, nekas nebija skaists. Nu, es tur lietu ar narkotikas, agrāk, ka es nebiju ar Dievu, tur viss. Man likās viss tums, pelēks, un tikai, kad tās narkotikas savulietu, es tad tā gaišāks likās. Kad tā viss likās drūms, un nebija poršs. Tikai vienā mirklī liekas, ka beidzās tas iedarbība, vakal viss pelēks palīdzīt. Tādī brīdī bija poršs, pēc tam, tad jā. Īstenībā arī daudz, ziniet, ka daudz ģimenes pat ir izjukuši to, ka cilvēki neievēro, neievēro. Sīvi, piemēram, tur cenšās un tur, un kaut ar to pašu ēdienu, iztais garšīgu ēdienu, neviens, viņš pat pēda, nemaz ne, nu tā nepievērš vērību, nemaz neievēro, ka, nu, ka viņi tur ļoti centusies. Mums jāmācās būt vērīgiem, vērīgiem. Cilvēki, man mēs izdarām kļūdus, ja mēs neesam vērīgi. Ģimenes pat izšķirās, tie domājas, ka, ka sieviņi cenšās, ar vīrs neko nepievērš vērīgi. Man tu skatās citām sievietām īsti. Nē, nu tas tā nedrīkst būt, bet nu, es saku, nu, ir tā, ka, nu, ir cilvēki tad ir laimīgāki, ja viņi ir vērīgāki. Tā ir, tā ir arī dāmana tāda. Tā ir sevi jākultivēt tas, lai tu būtu vērīgs. Jācenšas būt vērīgi. Tev jāievēro kāds, piemēram, kāds uzkrāsojies smuki, atnācis. Es vienmēr cenšos paskatos. Man tā pats no sevis, es tikai tagad to pārdomu, bet man visu laiku, ka tā viņai kaut kādu nāgi smuku uzlakot, vai kas es biju. O, vai kāds ir šodien smuki nadziņi? Un es tā, tik priecīgi skatās viņa reiz, tā meitene. Es tā, tā tikai pateicu, zinu, pēc tam, oj, bet viņai īstenībā ir liels prieks viņai, ka viņai pateicu. Jo cits neviens, piemēram, neviens neievēroja, viņa tur bija sakrāsies, tur dažādās krāsās, tur tā smuka. Un neviens viņai nepateicu, viņa nemaz nebija priecīga, tikko pateicu reiz, un tāda smaids sejā. Tā kā nebija pa vēlta centesīs, nebija pa vēlta centesīs. Tāpēc es domāju, ka mums jāsaka komplimenti, jāmācās izteikt komplimenti, tikai vietā, ne jau liekuļot. Es domāju tā, uzreiz tev cilvēks sāks mīlēt, ja tu sāks izteikt komplimentus viņam, ieraudzīs viņos kaut ko labu, cilvēki arī par teviem būs labāk pareizi, ka nav tāda cita, ka tu, cilvēki arī par teviem būs labāk. Jā, jā, tā, to jau arī par psihologu māca, psihologu ar to māca par šitās visas lietas. Es izlasīju par psihologiem to, ka vīriešiem vajag izteikt komplimentu, ka viņi nopērk kaklusaitu un uzsien kaklusaitu kādu, ja? Un ka viņi atnāk kaklusaitu, nu uz kaut kādu pasākumu, vai tas ir ļoti vīriešiem svarīgi, ka pa to kaklusaitu izsaka komplimentus viņam, ja viņam ir gadījumā tāda kaklusaita. Jo īstenībā, es kā tur tam ir rakstīt, ka vīrieši mums nav tik viegli izvēlēties tās kaklasaites. Viņi tur staigā pa veikalu stundām tur. Tāda un tā un tā. Un ja neviens nepievērsies viņām vērību, ka viņš uznes, viņš būs nelaimīgs. Ar tā, ka viņš atnāks un pienāks klāt māsa no draudzes. O, cik tie skaisti kaklasaites, cik tev piestāk. Viņš reiz, viņš uz dzīves mājās, pilnīgi lidosies priekiem. Es tā saku, ja tu ievēros un pateiksi viņam. Tas ļoti svarīgi. Tas lietiņas, tas, jo īstenībā mums jāiemācas redzēt, spēt redzēt un cienīt tās vienkāršās lietiņas, ko cilvēks, nu, kā, nav tā pareizi, un cilvēki laimīgāks, es jums stāstu, kā cilvēki var kļūt laimīgāk, atslēga, kā cilvēki kļūt, tas ir divas lietiņas, vēl daži būs, pirmais bija jābūt pateicīgam, ko es sapratu, tad mums jābūt vērīgiem, un trešais laimes atslēga sapnot, spēja sapnot. Spēja sapnot. Jūs tā domājat, kāpēc tā var būt laimīgs cilvēks, kas spēja sapņot?
Jo, ziniet, kā Bībele saka, 2. Korintiešiem 4:18 rakstīts, ja mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams, ja redzamais ir laicīgs, bet neredzamais mūžīgs. Lasam labāk jaunā tūkojumā, tur vieglāk, vieglāk saprast. Jo mūsu skatiens nav pievērsts redzamajam, bet neredzamajam. Redzamais ir uz brīdi, bet neredzamais ir mūžīgs. Jo cilvēki bieži ir ieciklējušies uz redzamām lietām. Nu, kas ir acīm redzams? Pareizi, viss mēs... un ja kaut kas tev nenotiek, ja, tad liekas, viss ir slikti, viss sāc raudāt un pinkšķēt. Tad redzamās lietas, pareizi, nu, nenotiek tev kas, ko tu gribētu. Lai viss ir nektīk. Slikti sāk justies. Bet ticīgs cilvēks, kas ir svarīgi ticīgs cilvēks? Ticīgs cilvēks redz vēl arī neredzamo. Un viņš sapņo, saprot? Kā mums mācīja, es biju Ukraiņā, mums šito mācīja. Pareizi, par sapņiem. Tu redzi attēlus, tu iedomājies, kas vēl nav, it kā tas jau būtu. Tu sapņo, sapņo. Saprot, tu sāc sapņot par to, ko tu neredzi. Un tā ir mums spēja neraudāt par to redzamo. Bet, un saprast, ka tas tikai ir redzamais, tikai ir laicīgs, saprot, laicīgs, uz brīdi tas ir, bet neredzamais ir mūžīgs. Tu jau īstenībā, nu, tāda situācija, tu to turbūt slikti jūties, iet kaut kādā, nu, tur uz invalīdu ratiņiem, ne, tur slikti jūties, bet tev ir jāierauga, tālāk uz priekšu, ja cenšās ieraudzīt, ka tu jau staigā, piemēram, ka tu esi vesels, ieraudzīt, ka tu esi, nu, mūžīgi kopā ar Dievu, debesīs kaut arī. Jo tas, kas zīt, tas viss pazudīs, kas te ir šeit īstenībā. Kas te ir. Tas tikai uz brītiņi. Nu, tas lietiņas tikai uz brīdi. Jo īsti arī zemes dzīve tikai uz brīdi. Mēs jau būsim mūžībā. Mūžība mums gaida mūžība. Un tās ir tās neredzamās lietas, kas, par ko mums ir jāsapņo. Mums nevajag raudāt par redzamo, bet jāsaprot, kad kad ir, piemēram, ļaunums, ja? Ļaunums, ja ir, piemēram, kaut kas ļaunums dzīvē, kaut kas vien notiek, ja? Jums jāsaprot, ka arī tam ļaunumam ir derīguma termiņš, ka visu laiku nebūs slikti. Nu, tev jau visu laiku nebūs slikti, nu, pareizi. Pāries, nav tā? Pāries. Tu sapņo par to, kas būs, ka tev būs labi. Nu, tev, piemēram, ir slikti, sāc sapņot, ka tev būs labi. Šodien ir slikti, varbūt, bet rītdien būs jau labi. Nav tāds citreiz, kaut tev vēders sāp, nu. Tu iedomājies, tad tagad sāp vēders, bet tu zini, ka rītdien jau viņš vairs nesāpēs. Tu iedzersi zāles vai ko, un sapņo par to, kas rītdien jau būs atkal viss labi. Man tā daudz reizes bija, zini, tad brīdī sāp un mocies, bet tu jau domā tālāk. Bet pāries, būs jau labi. Varbūt vienu dienu varbūt pastāpēs, varbūt divas, bet pēc laiciņā būs labi, pareizi. Nav tā? Jā. Vai cilvēks salauž kāju? Viņam taču nebūs visu laiku salauž tā kāju. Viņš zina, ka sadzīs un viņam kā būs vesela. Nu, sapņo par to, ka tev būs vesela kāja. Pareizi? Nu, aiga, piemēram, sešu ratiņiem, bet viņai jāsapņo, ka viņa staigās. Un viņa to tic, cer, un tas tā notiek. Sapņi un ticība ir viens un tas pats gandrīz. Sapņi, ticība, cerība. Visiem, tas viens un tas pats vārds. Sapņi, ticība un cerība. Tu ziniet, ka tumsa pazudīs un nāks gaisma. Tāpēc mums jābūt spēja ieraudzīt neredzamo. Un tad redzamais zaudē savu spēku. Piemēram, tev sliktas domas nāk galvā. Ir nā tā, ka sliktas domas, slikti pašsajūta kādreiz. Bet tu jāsaprot, ka tas jau ilgi nebūs. Ka būs arī foršas domas. Forš. Sapņo par to labām lietām. Te man atnāca draugs, te mazs cilvēki, un tad liekas, ai, nekas te nebūs. Bet sapņo, ka te būs pilna zāle. Ka tev mēs sludināsim sporta arēnā Rīga, sapņo. Nekas, ka tu redzi, ka te nav nekas. Bet sapņo, un tu būs priecīgs. Priecīgs. Tu... Priecies, ka būs glābt visu Rīgu, te viss staigās sludinās, Dacīt sludinās sporta arēnā Rīgu, viss tur cilvēki liecinās, viss tur būs sapņo, un viss tas redzamais aizies otrā plānā, iegūst prieku un spēku. Neskaties, kas šodien ir. Mās bērni, bērns bērni jau māk sapņot, ne? Vislabāk māk sapņot mās bērni, īsti. Es biju kā maziņš, kā es sapņoju? Vai,
Es būšu tur, cits tur sapņojuši, būs kosmonauts, cits tur. Nu, tā, viņiem jau vairāk tā nereāli, bet viņi priecīgi, ka viņi pat domā par to, viņi sapņo, viņi pat tic tam. Cits tur būs jūrnieks, cits būs... Tur, nu, jūrnieks jau var būt, bet cits tur kosmonauts, nezinu, vai viņš būs, un gan jau kāds varbūt ir. Ir jau kas sapņo arī tāds kļūst, bet, nu, man bērniem jau tāda fantāzija vairāk viņa tāda, ne? Nu, tāda. Batmans. Spidermans, ko jūs, kas tur būs, saskatās tās mūtenes un sapņo, ka viņi tādi būs ar lieliem burtiem uz vēdēm, bet tu lidos. Bet viņi priecīgi. Bet mums jau tādi, mums savādāk jāsapņo, tas bišķiņ tā. Spēja ieraudzīt tos pozitīvos attēlus. Ziniet, ka svētais garš Dievs darbojas caur cilvēku, caur pozitīviem attēliem. Ko tu redzi pozitīvus attēlus, tad tev Dievs nāk palīgā un viņš rada. Īstenībā vispirms ir garīgais un pēc tam ir fiziskais. Tā ir. Vispirms ir garīgais viss un tad ir fiziskais. Viss materializējies. Mums par šo daudz mācī. Tur jau ir cita tēma, īstenībā tur daudz ko var stāstīt. Jo garīgā pasaule ir reāla, viņa eksistē. Un visā tādā garīgā mēs varam meklēt cēloņus. Un ja cilvēks varam ir svētīts garīgā pasaulē, tad viņš arī būs svētīts fiziskajā pasaulē. Un katra viņam diena atnesīs prieku, laimi, bet ja viņš būs nolādēts, to mēs runājuši un garīgā pasaulē, viņš arī būs fiziskā nolādēts. Un tāpēc savēk atbrīvošana un tā daudziem cilvēkiem, bet jo garīgais īstenībā viss atspūgļies fiziskajā materiālajā pasaulē. Jo garīgā pasaule neredzama ir pareizi, bet fiziskā ir redzama. Tā redzamā tā ir fiziskā pasaule, garīgo jau mēs neredzam. Bet ziniet, kas mums ir jāiemācās un jāsaprot, ka daudz cilvēku, un mums tas nav jādara, ka daudz cilvēku sapņo par sliktām lietām. Ar to gan nevajag darīt, par sliktām lietām. Cits sapņo, ka viņi tur jau kapo, jau guļ, nezinu ko jau, jā, ka viņš jau tur nes zārkā, jau visu, cilvēku visu, ko sapņo, esat muļķības. Nezinat, ka viņi esat. Bet mums vajag sapņot par pozitīvām lietām. Pozitīvu. Jo svētais gars, Dievs darbojas ar pozitīvām domām, par pozitīvu. Negatīvais tas nav Dievs, tas no sātanes. Viss tas negatīvais sapiņu, viss tā, ko tur visādas bairas, tur zin cilvēks, tur baļojas, tur sapiņu, visādas muļķības. Tas viss nav, tas nav no Dieva. Mums sapņiem jābūt ir pozitīviem. Ja jums ir negatīvi sapiņi, tad zeniet prom. Pasakiet, Jēzus Kristus vārdā atkāpieties. Dacīt, ja tev ir negatīvi sapiņi, tad zemiņas prom. Tu naktī nevar aizmigt, tev nāk negatīvas kaut kāds domas, zemiņ prom, Jēzus vārdā. Vai piezvani kādām draugam, lai viņš palīdz tev, ja vien netiec. Citreiz ir, ka nāk negatīvi, visādas domas, negatīvi sapiņi. Piemēram, ka bērns no mājās naktī, nāk visādas negatīvas domas. Man pašam ir bijis, ka puika pie maniem dzīvē naktī no mājas. Kaut kāds sākās negatīvu attēlu zīmēties galvā, ka tur zem mašīna jau, ka tik viņš nav, jāzvan uz ambulantes, jāpārbalda, zin. Īstenībā viņam viss ir normāli, bet sāk jau pats izfantizēt, zin, galvā jau negatīvas. Nav tā, ka daudz zin, ka tur kaut kādā sāk negatīvu domāt. Tas nav, Dievs to negrib. Un tā cilvēks sapņo, beigās notiek arī beigās citreiz tā. Pats neizdomās jau. Jā, piesauc visādas arī, piesauc visādas nelāņas cilvēku. Nu, tā nevajadzētu būt, Dievs mums sargā, bet, nu, labāk domāt pozitīvi. Bībele par to mums māca, ziniet, ka Bībele māca. Ābrams, ziniet, ka izgāja Ābrams, dacīt vēl zini, viņš skatījās uz debesīm. Un viņam viņš skatījās uz debesīm, tik daudz zvaigznes. Viņam teica, un tik tev būs bērni. Tu domāju, kas tā galīgi, Dievs, viņam jau tur nāk 90 gadi, cik kur tā viņam tie bērni būs, sīvai tur 80, viņam 90, un Dievs, cik tev tik daudz bērni būs, kā iziet tā, viņam rādzē, atkal tev tik daudz bērni būs, un tu iedomājies, un beigās arī tā ir, visi tie, mēs visi, kas esam ticīgi cilvēki, ir Ābram, tad viņa dzīvums viss, pareizi dacīt, mēs esam visi viņa bērni, kas kļūst ticīgi. Tie ir tie visi viņa bērni, ko Dievs viņam parādīja. Ap pirmā brīdī viņš domāja, kur tad? Man vecā Sāra, kur tad? Kāda vēl tur bērni? Viņai viss tās aprits jau beigušās, kur ir sieviete. Kur tad tur bērni var būt? Viņš pirmā brīdī domāja, ka jūkojās, zina Dievs. Bet viņš beigās
pieņēma to un tiešām arī tā bija. Zini, ko psihologi rekomendē. Ja? Zini, ko psihologi rekomendē. Man tas vārds ir tāds francisks. Rekomendē. Lai cilvēks, piemēram, grib kaut ko dzīvē dabūt, ja? Zini, ko viņi rekomendē. Uz ledskapi uzlīmē to attēlu. Jo zini, kur ir, zini, kāpēc uz lētas visbiežāk. Tā ir visbiežāk apmeklējumā vieta. Jā, jā, jā. Viņi teica, ja tu kaut ko gribi sev dzīvi, izgriez no žurnāla, un uzlīmē uz ledus skapu. Un, kad, zini, jau tu to ledus skapu citu reizi dienā virnās, tik tu redzēsi to, iedomst visu laiku, kad to skatīsies. Tu gribi, nu, piemēram, gribi kaut kādā, nu, cilvēki, kas zinu, ka tur ir ka mašīna. Viņš jau katru dienu skatīsies un sapņos par to mašinu, vienkārši viņš dabūs to. Viņš sapņos, ka uzlīmē uz, nu vienalga, ko tu gribi. Riteni, piemēram, vai sunīti gribi, vai kaut kādu, nu, piemēram, kam nav vīru. Vīrs uzlīmē vīriet, kā tu gribi uzlēts un skatīt. Varbūt tāda arī dabūt. Es tā varbūt jūkojas, bet, nu, bet reizēm tā ir. Eku, ir cilvēkiem tādi piemēri, ka viņi attēlā ierauga, kā viņi grib savu otro pusīt. Pat matkrās viņi pasaka, kā viņi grib. Viņi pat to sapņo, domā, un dabūt tieši tā, kā viņi grib. Nav tāda piemēra. Nu, man ir tāda sieva ar fantazēm, ar tādiem matiem, ar tādām matiem. Un tieši tādu viņu viendod. Vairāk gadījumi ir tādi cilvēki. Man draudiem tāda liecība dēva, ka viņi bija uzrakstījis visu to, un vakar viņi man liecinājās. Visu precīzi. Pirmā pat bija rakstīts, ka, lai nesajaukt, viņi bija uzrakstījis pat, kad, lai tad viņš arī, ja tas ir mans īstais vīrietis, lai viņš atnāk uz pirmo satikšanos gaišās biksēs un melās kurpēs. Un tāds arī atnāc. Bet mums ir jāsapņo, tad es domāju, Bībele tā māca, tie garīgie likumi, sapriet, tie garīgie likumi. Par Ābramu, par visu, kā mēs zinām, tie garīgie likumi. Jo, kā mēs zinām, ka es tā domāju, ka cilvēks bez sapņiem ir cilvēks bez nākotnes, ne? Lai tu kaut ko dabūtu un kaut ko tev ir jāsapņo. Ja cilvēks bez sapņiem, ja viņa dzīvē atnāk kaut kas labs, ja, ka cilvēkam nav sapņi. Viņš to labo pat neierauga, saprot. Viņš nav sapņojis par to, viņš to mums neierauga. Viņam atnāk uz labs, viņš par to nepievērš vērību. A, ja pat tu par to esi sapņojis, ja, un atnāk, tas ir tas, ko es domāju. Tā uzreiz tu ierauga, pareiz to, kas tev atnāk. Tu, ja neesi sapņojis, tev var atnāk tas labais. Tu nemaz tam nevērtē. Nevērtēs kaut. A, ja tu par to ir domājis un sapņojis, un tev atnāk, tieši tas, ko es sapņoju, ne, uzreiz. Tev uzreiz vērtība tā ir. Ilgi gaidīt. Vot tā es gribu izskaidrot. Jo to, ko tu sapņo, tas ir daudz vērtīgāk un patīkamāk. Nekā tas, ka tu, ja tu pa to neesi sapņojis un to saņem. Pareiz? Sapņo. Piemēram, sapņo, lai tev dzimšanas dienā kāds atnest garšī kūku torti, ja? Un pēkšņi viens piklāda pie durvīm un nāk liela torta iekšā. Domāju, vai, tieši es par to sapņoju. Tu uzreiz ir priecīgs, pareiz. Kā? Sniegbūpā. Vai arī tu sapņo, ka tavs mīļotais draugs atnesīs tev uz, piemēram, uz satikšanos tev skaistas rozes, piemēram. Piemēram. Un tu, ej uz satikšanos, viņš nāk pie tev skaistām rozēm. Piedomāju, tavā sirsniņa izkūst uzreiz, tur ir par to sapņoju. Nu tā, es saku, piemēram. Un tu tātad saproti, ka to ir darīsis augstākais spēks, pareizi? Ja tu zini, ka to esi sapņojis, un tas tā ir noticis, tu saprati, ka tev to ir palīdzējis Dievs, tev ir Dievs. Īstenībā jau ir tā ticīga vitā, pareiz tā sapņošana. Nav tā arī ticība sapņošana. Sins. Jo Bībelē ir rakstīts, jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Jaunā tulkojumā rakstīts, ticība ir cerības pamatā, tā pārliecība ir par neredzamām lietām. Ticība ir tā, ka no neredzamā rodas redzamais. Tā ir ticība, reiz. Tā ir tie sapņi. Tu sapņo, tev nav, un tev rodas tas. Es domāju, ticība un cerība un sapņi gandrīz ir tas pats viss. Nu.
Jo ebrejiem, piemēram, 1:3 rakstīts, jo ticībā mēs noprotam, ka pasaule ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā ir cēlies redzamais. Agrāk jau šeit nekā nebija. Tad Dievs teica vārdu, nekas šeit nebija, un no neredzamā cēlās redzamais. Tad nekā nebija, kas viss pamazām tapa. Dievs teica vārdu un tapa, pareizi, tad jau nekā nebija. Un no neredzamā kļuva redzamais, un tas arī šodien. Tā garīgie likumi, iedomājies, tu sapiņo, un tev tas materializējās, viss tas tev notiek. Svētais gars nāk tev palīdā, un viņš tā dod to, ja tā ir Dieva griba. Un nesapņo par kaut ko, piemēram, par zālīti, tad nezinu, vai tev dos, vai par kaut ko, es nezinu, vai tev dos, tad iedos sātans tev, ja tu sapņos. Dievs jau nedos. Nu tā es saku, piemēram, kaut kādā, nu tādas lietas, bet to, ko tu sapņo tāds, ka saka, kas ir Dieva griba, tāds lietas, droši var sapņot tās Dievs tev. Es domāju, var iedot. Un dod tev mēs pats. Nu, tas ir tā. Tas bija trešais punkts. Vēl divas punktiņas izskatīsim, tad nebūs pārāk arī, ja? Un tad, lai mēs kļūtu laimīgi. Gribat, ka jūs kļūtu laimīgi. Ja mēs šitos visus, ko es tāds stāstu šitās punkts, sāksim pielietot, mēs kļūsim laimīgāk. Varbūt uzreiz ne laimīgi, bet būsim laimīgāk. Es tā domāju, kas ļoti svarīgi vēl, lai mēs būtu laimīgi. Ka mums ir jāatrod katram cilvēkam tāds darbs, kas tev patīk. Kad nebūs laimīgais, kad cilvēks strādās to darbu, kas viņam patīk. Es domāju, ja cilvēks strādās to darbu, kas viņam nepatīk, viņš nebūs laimīgs. Ja domāju, es citreiz paskatās ar nožēlu uz tiem cilvēkiem, kas strādā tur lielveiklo, viņi mocās. Nu, viņš teiks, ka tam kā saimnieks cilvēki reāli mocās. Viņiem vajag naudu. Viņi strādā tik, kas man patīk. Jā, patīk te ir, bet ir cilvēki, kas tur strādā, tā kā... Viņi mokās. Mokās. Vai kam patīk, tam ir cita lieta. Bet tie, vai tie tev patīk, tad tu man... Viņi ir tajā vieta, kur... Jā, nu tā ir tur, kur tā ir jā, patīk. Bet cilvēki, kas iet uz darbu, kur viņš ir tā kā uz katoru, viņš ir. Nu vien, viņš iet pilnīgi... Pareizi, daci nav forši tāds, ka tev nepatīk. Daci, kad viņi, piemēram, daci strādā pie bērniem, viņiem patīk, tur viņi strādā. Nu, patīk. A tur, ko bija jāstrādā, viņiem tur tādā veikulā, pareizi, nepatīk. Uzreiz, nu, nav forši. Tev varbūt pat labi maksā, viss tev ir labi, bet ja tev nepatīk tas darbs, nu, nav forši, pareizi. Nav. Svarīgi atrast katram, es domāju, lai būtu laimīgs darbu, kas tev patīk. Lai tu var darīt to darbu, liet uz darbu, patīk. Iedomājies, tev uz darbu, tev viņš patīk, un tu vēl nopeli naudu par to. Tu dari sev patīkamas lietas, un tev vēl maksā. Vēl tik maz, ka tu dari patīkamas, bet tev vēl naudu dod par to, vai? Cik forši, ne? Nav forši, kad iet uz darbu, tev patīk. Tu esi laimīgs tad īstenī. Vai tu ej uz darbu? Man tā ir bijis, ka es strādāju, zinu, es viņu te vagons krāvu kādreiz, zinu, padēju laikā. Tad es tur atnāk kaut cementu vagons, tur 70 tonnas, tur 3, zinu, 4 gabaliem jāizkrauj, zinu. Nes tos maizes, sviedri, tegi, tagad zinu, tā kā vērgs. Viņam to mājas viss ar cementu, mēs viss pats, viss acis, tā kā redzēt, ka tas zīves, viss balts no tiem putekļiem. Nes, 70 tonu. Un citreiz kā 2-3 tie vagoni, zinām, kā 4 vai 5 krāvē, un viņam tad izskrauju. Visu nakti, kad dienu krauju, tā kā vērš. Un kā tur varbūt prieks pareizi? Naudiņu tev ir saņem, bet vienīgais, ka tu saņem naudu, tad priecies. Paņem aizskienu uz to toču, visu nocerbu, nekā strādām. Tā kādreiz bija. Un atkal strādā to atkildīt. Nu jā, tas nav poši. Es domāju, ka cilvēks varbūt laimīgs tikai tev, viņš atrod mīļu darbu. Un vēl superīgi, ja tas darbs ir nodroši viņu dzīvi. Tas iztika nodroši, tas mīļais darbs, ka tev patīk. Es tāpēc domāju, ka reizēm točinā bēdīgi skatīties uz tiem cilvēkiem, kas dara to darbu, kas viņam nepatīk. Skolotājs kaut ko. Ja viņiem tas skolā nepatīk tas darbs skolā, ko viņi tur strādā? Viņi tos bērns moc, sevi moc, nav tā? Nu, kas tu jau jūti, ka tev skolā tas darbs nepatīk, viņi nav to dusmīgu, tur viss tas bērns ar strosē, zini? Var redzēt, ka viņi to darbu nemīl, viņi nāk tikai, viņi varbūt izmācīs par to skolu, tad viņi tā kā tāda ragana ienāk viņa skolā. Ja bērni pilnīgi raustās, kā nāk tāda. Skolu tā mīl, tos bērns viņai padodas arī, pareizi. Tie bērni visko iemācās, tās trakās skolu, tās stingrāt, viņi tik baidās tie bērni, viņi tur kaut ko iemācās, neko. Es domāju,
Tāpēc es domāju, nevajag strādāt to darbu, kas tev nepatīk. Nu, cenšties nestrādāt. Nu, ir reizēm, ka ir jāstrādā, kad nu, ka nav nekāds, kaut kāds. Nu, piemēram, tur ārzemēs aizbrauc cilvēks, tur jau nevar atrast kādu darbu. Labi, kādu dabu. Strādāt, tad tas šprots tur ver no rīta uz vakaram, tur durvis. Katru dienu viņš, nu, naudiņu viņam ir, viņš to ģimeni uztur, bet laimīgs viņš nav. Tu viņi domā labāk, bet Latvijā dzīvojas. Tur tā kā vērgam jāstrādā, ne? Nu tā. Es tik saku, nu, nav laimīgs cilvēks, nevajag, bet laimīgs, ja viņš netrūk darbu, kas viņam patīk. Es tā, nav taisnība? Tā ir. Viņam, es domāju, cilvēkiem, jā, ja viņš grib būt laimīgs, jāmeklē tāds darbs, kas viņam patīk. Nu, vismaz, es domāju, ka katram atradīsies kāds darbs, kas tev patīk. Pareizi. Varbūt nav tik viegli, varbūt to darbu atrast, kas tev patīk, bet katram cilvēkam var atrasties kāds darbs, kas tev patīk. Un pēdējais, ko es vēl gribēju pateikt, ka mums ir jāiemācās tērēt naudu uz citiem cilvēkiem, iedomājies? It kā tas liekas, nu, strādāt priekš citiem un tērēt, nu, bet īstenībā tas nes svētīgs, saproti, ka tu iemācies dot, iemācies dot. Jo, kad tu dosi, tad arī tev dosi, saproti. Ja tu dosi dāvanas cilvēki, ne jau vienmēr nauda, ir dāvanas. Iemācies dot dāvanas. Kaut vai sievai, nu, pēc dāvanī, smuku. Ne pa laikam, ne jau katru dienu varbūt, bet pārāk pieradīs pēc tam, ka katru dienu. Bet, nu, jo Dieva vārds mums saka, kur ir jūsu manta, tur ir jūsu sirds, pareizi. Ja tev ir sirds pieder Dievam, tad tu dosi draudzē Dievam. Ja tev sirds pieder sievietei, savai sievietei, tu dosi savai sievai. Pareizi pirks viņai kaut kas forši, no tāda nopirks. Nav tā, kur tavas sirds pieder, tam tu dosi, tev pat nebūs žēl īstenībā. Ja tev to cilvēku mīl un viņš tev pat, nu, forši, tev pat nav žēl īstenībā. Ko es tur runāju, īstenībā pat nav žēl, pareizi. Tu būs priecīgs, ka kaut ko viņai varēs nopirkt. Es citreiz arī savai sievai, zinu, aiziet uz veikalu, nopērk banānus, zinu, tur. Es jau varētu apēst tos banānus, bet es viņai iedot, pirms trīs banānus, pats vienu banāniņu apēdu. Nu, es gribu, lai viņi priecīgāk. Nu, īstenībā. Kaut ko, es skatos, piemēram, nopērk, nu, kaut ko bumbies. Skatos, nu, tur divi bumbieki. Skatos, lielākais, tas man sievai, man mazākais. Es tā, nu tā, nu, tev prieks, ja tu to izdari, tev ir prieks. Nu, es apēdu pats lielāko, un man viņi to maziņu atstāju. Nē, nu, es saku, tāpēc jāiemācās, nu, dot, jāiemācās tādu sirdi, ar sirdi, pareizi dacīt. Jāiemācās dot. Mums, piemēram, bija tā, ka mēs pirmoreiz braucam uz Ukrainas Bībeles koledžu, mums nebija, nu, naudiņa nepietika, zini? Tā kā vajadzi nepietika. Mēs apmeklējam draudz prieku vēsts, zini, draudz prieku vēsts. Un, mēs Raiks lūdzāmies, kur mēs to naudiņu varētu dabūt ceļam, un tā. Mēs sēžam Dievkalpamā, pienāk vien sievieti klāt, kā sveša, pilnīgi sveša, un iedomās aplocmīt. Iedomās aplocmīt. Mēs domājam, nu, var, nu tā, nu, mēs neko nedomājam, bet, nu, nu tā, attaisu, nu, desmit laktīņu, zini, tā, domājam, nu, kaut kāds svētīgi, nu, paldies, un, protams, paldies, es, ja, mēs ejam maz, tā esam vajag 100 lati. Mums tieši pietrīt, mums tieši mēs domājam, kā mums iznāk ceļā, varētu dabūt kādu 100 lati, lai mēs uz tur aizbraukt izpēt. Un tieši viņi mums iedos 100 lati. Mēs par to sapņojam, domājam, un redz, un mēs bijām ļoti priecīgi un pateicīgi. Mēs līdz šeit dienai visu laiku to atceramies. Es zinu, kāds sīkums, nu kāds varbūt, viņi jau varbūt biznesmeni, viņi tur daudz, varbūt tas, nu, finanses, bet viņi to iedevā no sveitījumus, un mēs viņai ļoti pateicīgi visu laiku līdz šeit dienai. Un es domāju, ka arī Dievs par to viņus sveitīs. Nē, es tricīšu, ka miljonāri, tie bagāti cilvēki, viņi ziedo labdarībām daudz, no? Un tāpēc jau viņi ir arī bagāti, ka viņi ziedo tām labdarībām. Nav tā, ka viņi ziedo, paskatīts, kur, nu, visādi tur labdarības fondi, bērniem, tur palīdz, tur, nu, invalīdiem, tā. Un tāpēc viņiem arī ir tā nauda, un viņiem ir sveitīt tā nauda. Piemēram, ja tev ir, piemēram, ekonomisks problēmas, ekonomiski dzīve, nu, tev nav patīkami, ka tev kāds kartē ieskaita, piemēram, kādi naudiņi pēkšņi. Pēkšņi, tad iet uz bankamā, man ir atsīt skatīt, o, lai viens ieskaitīs naudiņu, vajadzīgi forši. Nu tā, prieks, ja tev, piemēram, nevar samaksāt par dzīvokli, vai kaut kas tev gadījies.
es domāju, ka tā ir svētība, jo to jau pat gudrēs Sālamans, ziniet, Bībelē gudrēs Sālamans, ziniet. Ja cilvēks ir skops, ja, tad viņam ir atņemts arī tas, kas viņam tiek atņemts, tas, kas viņam arī ir. Bet ja cilvēks dod, tad viņam viss vairojas. Bībelē māc, ja tu dod, tev vairojas, pareizi, dacīt. Tu jau zini, kā ir desmitām tiesām un visiem draudzes. Ja tu dod, tev vairojas. 30 kārtīgi, 60 kārtīgi, 100 kārtīgi, es saku. Bet ja tu esi skops, tev atņem to, kas tev arī ir. Vai viņi skopam atņem par to, kas viņam ir. Būs skops atņemt. Visi skops atstāst. Īstenībā tā ir. Ja tu dosi cilvēki, ja tu iepriecināsi cilvēks, tu būsi priecīgs. Paprovē iet. Nu, nav jau jāpērk to liels dāvanis. Niecīgi nopēc. Atnāk vienu kādu uz draudz meitenīti kādu jaunu. Nopēc šokolādi, pat tādu maziņu, un viņa būs priecīga. Ne jau viņai tā manta, bet tā tava sirds, ja tā būs nopirkt. Man tā bija, es, ka bija iepriekšējā draudze, nu tā, mums bija tāds līderis sapulcs, un man šat tad atnāk kaut cilvēks, kaut kādu sīkumiņu, šokolādi vai kādu, pārīgāju citrie, man citrie, uzdāviņu. Tāpēc es pirmā klāt iedodu šokolādi, tā ko. Es uzreiz, nu, kas tad tur šokolādi, divu kodienu nav vairs tā. A tev uzreiz sirdī tāds prieks, ka viņi tev to iedevis. Tu esi laimīgs uzreiz, tāds priecīgs. Nav tā, cilvēks būs laimīgs. Es domāju, mums ir jābūt laimīgiem, lai nekāda ārī apstākļa mūs nedara nelaimīgs. Bet jābūt arī neatkarīgi no to, cik te cilvēki atnāk vai neatnāk. Es laimīgs. Dievs iedos savā laikā. Esi uzticīgs pa mazu, un Dievs iecels tev pa daudz, un pareizi dacīt. Priecājies par katru cilvēciņu, par katru lietiņu, un, jo laime ir tevī. Tev tad jamāk to laimi paņēmi, pareizi. Laime ir mums katrā. Un šodien, es tā domāju, ja mēs šito, ko es šodien runāju, pielietosim, vai paprovēm pielietu dažas lietas no šīm. Nu, trīs mēnešu laikā, nu mēnešu laikā, es jums garantēju, mēs būsim laimīgi. Pareizi, būsim laimīgāk, ja mēs pielietosim šīs atslēgas, vārdus, ko es teicu, par to pateicību, ko es vēl teicu, par pateicību, par to, ka mums jābūt vērīgiem, par to, ka mums ir jāsapņo, par to, ka mums ir jāmēģina atrast darbs, kas mums patīk, un par to, kas bija beidzamais, ka jums jāmācās ir iepriecināt cilvēks, kādām dāvaniņām kaut ko iedot, iepriecināt cilvēks. Un tu redzēsit, ka jūs būsiet laimīgāki. Es šodien jau vienu soli spēju. Es aizsūtīju trīs īziņas un pateicās paldies cilvēkiem. Vēl, ka jau dacīt jau vairākas laikam jau kādā. Jā, es pieris, ko pieris, aizsūt kādam, paņemiet, iznēmiet pēc divkopiem, paņemiet telefons un neesiet slinki un podziņas. Aizsūtiet kādām, pasakiet paldies, un jūs redzēsiet, jūs būsiet laimīgā. Tas arī bija viss, ko es jums šodien gribēju pateikt. Noderēja kaut kas? Jā. Būsim laimīgi, ko? Jā.